Tā, test 1, 2, 3, 1, 2, 3, test. Sveiki visiem, dārgie draugi! Nu, jau esmu atpakaļ. Nu, ar nelielu nokavēšanos bija minēts, ka es filmēšu šo video 30. Bet tā sanāca, ka 30. man laika nebija. Precīzāk, laiks man bija, bet nebija iespējas nofilmēt, jo visa māja. Nu, īsumā pateikšu tā, ka neieslīgšu savā privātā dzīvē, bet pateikšu, ka nebija laika un jā. Tad pateicu dažiem cilvēkiem, ka 31. filmēšu, bet tad sapratu, ka 31. ir jau vecgada vakars un īsti pa dienu es nefilmēšu. Un jā, es piecēlos diezgan vēlu, tāpēc es pārcēlu uz 1. janvāri un rekur 1. janvāri es filmēju tā. Sāksim ar to, ka saskaitīsim, cik cilvēku tomēr piedalās. Tā, pirmais, otrais, trīs, nu tā, viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi, deviņi, desmit, vienpadsmit, divpadsmit. Divpadsmit, divpadsmit, tā, pagaidi. Nu jā, divpadsmit sanāk. Tā, maksimālais numbers mums būs 12. Tagad, kā minēju, es izlozēšu pirmos 5 cilvēkus. Tātad, pirmais cilvēks. Pirmais no 5. Tā. Tas ir pats pēdējais, 12. Tas ir Inner Studio. Pirmais viņš būs. Inner Studio. Es pierakstu uz lapiņas, lai neaizmirstu. Tā. Tālāk, otrais. No 5. Astotais. Tu saskaitīsim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8. Tas ir Edgars Beizeks. Daudzi, kas iespējams domās, kāpēc viņš neuzrakstīja. Lieta tāda, ka viņš, es viņu pazīstu un jā, tā arī būs, tā kā viņš nepierakstīja Steam Niku, bet viņš man Steamā ir, tāpēc nebūs problēma tāda. Edgars. Tā, nākamais no 5 mums būs, un tas ir 11. Tas ir pirmspēdējais. Tas ir Ricins. Ricins LV. Trešais. Trešais Ricins LV. Tā, un pirmspēdējais no 5. Tas mums ir pirmais. Pats pirmais. Nu, un kas mums tāds pats pirmais ir? Tas ir Narkašs. Narkašs. Tas ir ceturtais. Un pēdējais, kas tad mums aizslēgs mūsu piecinieku? Tas ir desmitais. Desmitais. Kas mums ir desmitais? Tā ir šis. Tas ir kreisais krasts. Kreisais. Vienkārši pierakstīšu piektais. Nu ko, piecinieks ir gatavs tālāk. Nu būs tūlīt izšķirošais brīdis. Kas no 5 cilvēkiem uzvarēs? Tātad pirmais zem pirmā numura būs mums Inner Studio. Zem otrā Edgars Beizeks. Trešais Ricins LV. Ceturtais Narkašs. Un piektais kreisais krasts. Jep, tas ir. Jā, tā, nu ko. Dun, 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 dun. Un uzvarēja piektais numurs. Tas ir kreisais krasts. Nu ko, apsveicu tevi. Kreisais krasts, es domāju, ar tevi sazināšos, tu kā reiz mums, tā, re, kur kreisais krasts, viņš arī pievienoja mums arī Steam Community linku, un ko, paldies visiem par piedalīšanos, vēlu veiksmi turpmākās izlozēs. Varu garantēt, ka turpmākās izlozes būs, nu, neteiksim, ka uzreiz pēc šītās izlozes, bet domāju, pēc kādām 2-3 nedēļām. Nu ko, visiem čau, uz drīzu tikšanos!